Šajās saulainajās, bet drēgnajās brīvdienās Latvijā norisinās daudz un dažādi pasākumi. Sportiskas ģimenes pulcējās maratonā, bet gardēži gastronomijas festivālā. Rīgā ēdiengatavošanā sacentās cilvēki ar īpašām vajadzībām. Horvātijas viesmīlības izglītības skolotāju asociācija sadarbībā ar nodibinājumu Karitas Latvija apbraukā ar baltu busiņu Eiropas galvaspilsētas, katrā no tām organizējot gastronomijas festivālu. Tajā cilvēki ar īpašām vajadzībām demonstrē savu prasmi ēdienu gatavošanā. Katru no viņiem tas ir īpašs piedzīvojums. Publikas priekšā gatavot maltīti, ko uzreiz novērtē speciāla žūrija. Tādā pasākumā es piedalos pirmo reizi. Un ko tu gatavoji? Kalsi ceptu lasi ar lapus salātiem. Tu bieži gatavo vispār ikdienā? Man patīk gatavot, jā. Es bieži gatavoju. Es domāju, ka šeit ir tāda konkurence, jo jauniešu ir ļoti daudz. Un katram ir savas receptes. Katrs īpaši gatavojies, konsultējies ar dažādiem citiem varbūt pavāriem. Un manuprāt, šeit katrs ir ļoti talantīgs. Un es skatos, un man ir tāds wow! Rīgā konkursā piedalījās 21 dalībnieks no dažādām Latvijas pilsētām. Uz busiņa sāniem katrs atstāja savu vārdu kā zīmi par piedalīšanos konkursā.